my time, you all I want. Neither of us wanna be alone. Breathing in your love or your touch. Oh, it's what I'm living for. Say I'll never waste my time. I'm all you want. No rītdienas ir sarunāts, ka zvaigznes no sākuma ar mums visu sarunās un tikai tad kritīs un žilbinās. Mašīnas no autoplača pirms garantijas laika nelūzīs, sirdis neplīsīs, iemīlējušies šķiroties neraudās, bet vai utopijā laimīgāki mēs? Vai tas strādās? Jūtas, kuras pret klinti netriec virsotnēs netiek, un kad viss ir mierīgi un nekas nesāp, mani džinsi saulītē izplāva. Varbūt satricinājumi dzīvē piestāv, jo bez sāls cukurs ir tikai vārds, un šos saldos vārdus manos dzejoļos tieši sāls izdomās. Dzirdi šo klusumu, nepaskaidrosim šo mulsumu, mirkli neteiksim viens otram neko. Šai telpai ir tikai tava elpa, un es nezinu neko simpātiskāku par to. Tavās acīs redzu piesardzīgu mulsumu, bet tu, protams, vari noliegt to. Brīžiem man tik ļoti skaļi tevi vajag, visu citu es iemainītu tieši pret to. Es negribu runāt runāšanas pēc vai rakstīt rakstīšanas pēc. Es gribu, lai tev paplašinās zīlītes un pulsē deniņi. Lai pēc 2 rindiņām smadzeņu neironi zibeņo kā 1000 negaisu. Šonakt mīlestības pilni mīnu lauki neklusēs, tie gaisā sprāgs, emocijas viļņosies un plūdīs pāri spainītim. Es esmu sarūdzis ābols un kliedzu tev no pudeles. Ko gribētu tu, ja neskaita psihiatriskās klīnikas numuru, varbūt bezalkoholisko sidru? Es grasījos Atlantīdu apskatīt, skābekļa balonus sapildīt, bet tad nāci tu mani sakratīt. Dzer mani un kļūsti atkarīga. Skaists putns nolaižas, es prasu, kas dienvidos slikti dzīvojas? Putns nespēja atbildēt, jo knābis citām lietām darināts. Putns aizlido tālāk. Par šo to tu man vari nepiekrist, bet tagad ej un centies noskaidrot, kam tu esi garšīgs un pievilcīgs. Es ieslēdzu mūziku. Šodien kaut ko neikdienišķu gribu. Tevi es jau nedaudz pazīstu, bet vēl tik daudz neizpētītu pludlīniju. Labi, es saprotu, lietas nav jānovad līdz absurdam romantismam, un šīs pastaigas pa tirdzniecības centra jumtu jau drīz sāk kļūt par rutīnu. Bet mūzika skan, un šeit ar tevi ir kaut kāda mistērija. Turklāt tā sākas tieši tad, kad es pastaigās dodos ar tevi. Es rādu, un tu redzi. Tu saliec visas olas vienā groziņā, un, kad esi dzīvoklī pie viņas, visu citu aizmirsti siltā istabā nedēļas 2. Viens apskāviens, un tu esi miljonārs. Degvielas bākas ir pilnas. Es rakstu, un sanāk jau muļķības mīļas, bet ko gan tu zini, ja tev nav bijušas tādas vai līdzīgas kā viņas? Es vēl tikai mācos radīt cietas lietas. Es dabā atrodu zaļas vietas un graužu zināšanas. Es mīlu šīs dienas. Es tevi paglaudu, cilvēcību sataustu un brīdi nolieku malā steigu un uzklausu. Uzplaukstu. Un, kad durvis ir pavērtas, uz svaigām jaunām idejām līst lietus un daudzveidība vairojas. Arī manām, tavām rindām lasītājs atrodas. Putni iedziedas, no rīta šķiet viss ir iespējams. Pēcpusdiena ieskrienas, tad deja vu un kaut kas neizdodas. Atkārtojas, es pagurstu un nedaudz atpūšos. Tik skaisti, kad kaut kas kļūst saprotams. Dažreiz svētdienās man gribas atpakaļ savās pļavās, iekāpt senās pēdās, lai atrastu laimi vienkāršās latviskās lietās. Ambīcijas paliek manās vecajās bloku mājās. Tām vēl daudz jāiet kājām garās pastaigās,
Pasauli iekarot vairs nav manās interesēs. Tam jāpiepildās citu dzīvēs. Nav vajadzīgas arī uzslavas, diplomi, medaļas. Es vienkārši atgriežos vecajos vārtos, staigāt basām kājām. Šobrīd mani uztrauc tikai sajūtas, tādas, ar kurām no rīta pamostas, iziet ārā, dzestras gaiss ādai piekļaujas, visas maņas ieslēdzas, spalviņas ir antenas. Ar tādām tev pa nakti sāp kājiņa, bet ir tik klus, un tu kliedz klusumā par sajūtām savām spēcīgām. Bet vakaros, lai nokļūtu līdz šīm sajūtām, es pārvēršos par niedres ēnu, un tad it kā ar vēju slīdu pa tavām sienām, savukārt aizvējā mani velk miegā. Es skatos pa logu, bet ar domām jau esmu aizsteidzies. Es jau atkal ar kaut ko esmu aizrāvies. Es skrienu tikai tik tālu, lai paspētu atgriezties. Un par rezultātu šobrīd laikam ir bezjēdzīgi uztraukties, tad jau labāk sakoncentrēties, ja vēlies abstrahēties. Un tad tiešām kaut ko ļoti, ļoti vēlies un lūdz savām šaubām pagaidām priekšnamā paspēlēties. Jo var jau būt, ka šeit kaut kas var arī sakustēties. Tavs raksturs mani dzīvi ieaijā, ietin siltā pledā un lasa priekšā pasakas. Prāts ir stipri iegriezies un visās pozīcijās rakstīts iemīlējies. Saule vēl kastaņziedos, bet tev jau gribas fotografēties rudzu laukos. Pacietīsimies. Man piedzima meita, bet viņu vēl nekur nemana. Viņa ir neredzama. Viņa ir gudra, viņa lasa un piedzima jau gatava. Gudrā pasaule viņai ir kā radīta. Sievietes man tad vēl nebija, viņa no manis viena piedzima. No mātes miesas vēl neiztaisīta, tāpēc tik klusa un pieklājīga. Viņu radīsi tu. Tu viņu, gluži kā es, ieraudzīsi un iemīlēsi. Kad viņa kļūdīsies, tu viņu pamācīsi. Ja prom neaizdzīsi, tu viņu savaldīsi. Kādu dienu mīļi asaru no vaiga noslaucīsi, un no manis svētību vēl pirms visa šī darba sagaidīsi. Viens mirklis, un es esmu aizkustināts līdz asarām. Tas apstādina laika ritējumu, iepauzē jebkuru kritienu. Sajūtas ir augstākajā punktā, un vektors nemaina virzienu. Tas nenotiek bieži, bet šie mirkļa brīnumi manā dzīvē veido tādus kā atspēriena punktus, no kuriem es būvēju pilonus, tad no tiem atsparos un pikēju. Netici? Bet es tev varu parādīt nobrāzumu. Puse no manis ir melna, otra puse sēž pie maza veikaliņa un ar popkornu pelna. Lai arī kas interesants uz mūsu ielas pa dienu notiktos, pēc darba manas kājas tam pāri pārstieptos. Pirms peļķes kājās sabremzējas, iekšējais bērns ieslēdzas, kājas ieskrienas un šļaksti 2 metru diametrā izvēršas. Pa gultu lēkājot, kājas neveikli sapinās un ar juveliera precizitāti sejas spilvenā ietriecas, galva nopurinās un viss turpinās. Reiz sanāca uzreiz 2 saviļņoti prāti, no sievietes lūpām izņemot cigareti. Viņa izskatās tik mīļi, kad smejas, uzbrukusi man no mugurpuses. Es neprasu, kāpēc. Es zinu skaidri. Par pelēku stāstu man neviens neko nesamaksātu. Un, kad no iepirkuma maisiņa kā pirmo viņa izņem tieši mani, man vairs nav šaubu. Tūlīt viņa izdzers savu augsto zemņu saldējuma kokteili, un es viņas mēli ar savu sasildīšu. Viņas ir barības ķēdes cepures. Vienas rada kurpes, citas teksta apstrādātas sistēmas. Miljardiem bioloģiski kodētas rindiņas ir mīļas bez piepūles, brīvas, skaistas un ļoti radošas. Sausas zināšanas bez viņu fantāzijas ir robežu ieskautas. Neaizvarot prātu brīnumiem, viņas tic pelēm un kaķiem animētiem. Man vairāk par citām patīk tās, kuras iemīlas aizkuros un papīra maisiņos. Kad naktīs
pa durvīm pie viņām es netieku, kāpju pa logu caur zaļu zālāju, bet no rīta logu rūtīm glaudīta, jauna diena pār horizontu nokrita. Šī diena ar vienu no viņām man solās būt īpaša, ar plaukstu maigumu pildīta, klēpī sildīta un ar pienu un medu pasniegta. Es zinu, cik tā var būt pilnīga. Es iešu skatīties filmu par kosmosu un tevies līdz paņemtu. Viss, ko mums šobrīd vajag, ir vieta, kur nolikt trauku ar meleniem un putukrējumu. Tumsa pilda savu funkciju, bet monitora gaisma ir tam, lai mēs istabu otrādi neapgrieztu. Bet pašas mīlestības vēl nekur nav. Ir tikai dzīvnieciska kaisle, kura no absurdijas puses mums tuvojas, un tas, kas vēl pirms pāris dienām bija slepenības cēlas, dzīvo visās istabās, kur mūsu skaistās ēnas. Ir vēl kādas pasaulē neizrunātas dēkas. Viņa piesien ar skatieniem, un vēl acis kavējas pie vasaras raibumiem, tie kā oranžās bižutērijas visnotaļ dabīgas pieder viņai jau kopš bērnības. Skatiens kā zemūdeni dziļā gremdējas, tad kā volejbola bumba no ūdens izšaujas un pretī jau ir kakla kaulu iedobes. Tās atstāja dziļas ietekmes. Uz viņas ādas ik pēc 10 centimetriem varētu rakstīt: lūk, šādi lietām ir jāizskatās. Līdzīgi dara viņas prāts, šobrīd tas ir viegli iemidzināts. Tur ved taisnas taciņas, tur ir skaista vanna un vokpannas. Man gribas izlocīt visas taciņas, pieliet pilnu vannu un sasmērēt ar gardiem dārzeņiem vokpannas, lai tikai atpakaļ ceļš garāks ievelkas. Kad mūs mīl par to, par ko mums nav ne jausmas, no mūsu acīm aizslīd dažas raizes. Es it kā jaunā ūdenī iekāpju un dzidrāks iznāku, vairs ne kripatiņu neizliekos. Bija tik forši pirmoreiz iedraudzēties. Kur uz tavas taciņas slīd? Kur uzlīme, lai nepaslīd? Ok, lidojam, bet tad tikai maziem gabaliem un ne jau pa šādu pelēku horizontu, lai Dievs tieslēdz ko košu. Vismaz 7 krāsas, lai būtu. Pienākumus sadalām. Tu vicini, es ceļa kārti izpētu un pasaki, kuru ideju slīcinām. Ja būs kas īsts, mēs to pamanīsim. Tad pagriezienu strauji netaisīsim, jo ir taču jāizbauda process. Visi par to ir vienprātis, tāpēc progress pauzējies, visu laiku skriet nav mūsu variants. Viņš ir uz skatuves un lasa vārdus no atmiņas. No pūļa viņas virzienā skatās atsteņas, viņš ar tām satiekas un tad bēg prom no atbildības. Ar viņu ir labi. Te, kur mēs stāvam, nekas vēl nav saplīsis, viņas vārds rotā diskus un platīna gravīras. Viņš ir arī ļoti mīļš, bet nevar paņemt tevi sev līdzi zem azotes, tās vietas ir aizņemtas. Bet lūpām gan ir atvērtas un sarunas viegli patīkamas. Koncerts beidzas, bet kņada pagalmā vēl nerimstas. Vaigam pielipis medus un leduskapī stāv vēl 2 pilnas fantas pudeles. Šķiet, ka medus leduskapī stāv jau no bērnības. Kad kādam ir klepus, es iedodu 2 saldas karotes. Interesanti ir arī tas, ka burciņas nekad nekļūst neko tukšākas, pat ja dalies ar draugiem. Atbrauc bitenieks un tās piepildās. Dvēseļu fizikai šķiet ir savas likumsakarības, bet lietām tiešām ir jānāk no sirds, jo tu nevari iet pa ielu un kādam kaut ko spiest, karotai jānāk pa tiešo caur roku no sirds. Šonakt vecam inženierim ir nospļauties par to, cik skaistas ir meitenes. Tur augšā ir zilas debesis. Aiz tām tukšumā mirdz citas pasaules. Viņu tās iedvesmo. Kaut kas nemanāms dūšu rīcībai uzspriego, un, kad šīs iedvesmas galvās uzliesmo, aizdegas sekundes. Stundas izdeg nepamanītas, sāsinās sajūtas, un pēc laika pasaule ierauga jaunas tehnoloģijas. Vēl dzidrāk mirdz idejas, kuras perfekcionistu rakstītas. Tās tikko noslīpētas un reiz dzīvē vēl nav pielietotas. Mēs tās pirmoreiz ieraugām vitrīnās, nesam mājās un izmantojam ikdienās.
Viņa ir lifta meitene. Viņa cilvēkus nevērīgi sveicina, bet ar to manu uzmanību viņa tikai veicina. Viņai saka un iesaka daudz ko heitere, bet šī meitene nospiež lifta pogu un ar vidējo pirkstu viņu sveicina. Viņas bērnība nebija vienkārša, un tāpēc Dievs visu viņai piedeva. Jā, es esmu slikta meitene, un mīļa dziesma par mani kaitina, bet tas, ko tu runā, man ir piedibēna, turklāt skaista dibēna. Man ir savs ceļš, un es to soļoju. Lohi vēl uzmācīgāki nekā heiteri, viss, ko viņi nevar dabūt, viņu sveicina. Bet tad pienāk vakars, un es izģērbjos. Man patīk seks tieši 12. Tu esi vienreizējs. Es tev vienreiz pasaku un izmetu. Es arī ienīstu. Es daudz ko runāju, bet cik daudz no tā visa es tiešām saprotu, es nezinu. Es daru un ar darīšanu lietām durvis atveru, bet par atkārtošanos zināt neko negribu. Es jau 16 gados visu pateicu, un tagad man mainīt tur nekā nebūtu. Bet nu ir 30, un es klusēju. Kā tālāk būt? Kur iet, kur jēga mīt? Ar ko sevi pabarot? Pilnīgs sviests, es tiešām nezinu. Plānu nav un sirdī neko nejūtu. Vai tas ir viss, vai vēl kaut kas būs, vai tikai tas, kas nejauši patrāpās? Par sievieti vēl būs jācīnās, man vēlreiz būs jāiemīlas. Lido divas molekulas, it kā viena otrai nesasniedzamas, bet taču saduras un viss. Notikumiem atkal jaunas kājas. Manām idejām beidzot līdzi zvaigznes pavalkas, putekļi, dvēseles, viss sintezējas, un tad līdz šim vēl nepazīstamas variācijas. Pēc veiksmes mūsu gribas šķiet nepiepildāmas, bet nekas īpaši jau neatšķiras. Zelts, zīds, diegs un sudrabains diegs, daži viņas pateikti vārdi mani aiznes uz citu pasauli. Piepildās gadsimtiem briedušas cerības, prāts lido uz robeža līnijas, jaudas ir neiedomājamas. Tumsā aug pērles. Dienas gaismā tās nav tik spožas, tās tumšos ūdeņos peldas, un mēnes gaisma pērlēs iekļūst un slēpjas. Šīs pērles var būt gan baltas, gan melnas, no estētikas viedokļa tam nav nozīmes, abas ir brīnumu pilnas. Un ja tu netici brīnumiem, paskaties debesīs, kad tās ir zvaigžņu pilnas. Par tām ir visas romantiskās filmas, un kad klišejas reāli darbojas, tev par tām nav īpaši jāuztraucas. Bet nu jau arī mūs ved zemūdens alejās, acis mirdz un sajūtas siltas pat vēsākos vakaros. Man gribas skūpstīties tik ļoti, ka es zem ūdens velku nost zemūdens maskas. Pēc tveices savu ceļu līdz zemē atrod smalkas, trauslas līnijas. No pierakstīšanas domas sākumā nobīstas, no pirkstu galiņiem taustiņi izvairās, bet domās nobrieduši teksti sulīgi pierakstās. Kad dabas dotās formas burtos izlokās, acis pozē un fotografējas. Bet tu no sarunātiem teikumiem šodien atsakies, jo pa vecam pierakstītas muļķības sēž tikai uz lauriem un atpūšas. Dažreiz es sajūtām eksistenciālām atrodu partneres un dejoju tā, lai visi citi arī līdzi pavalkas, lai bailīgākie izbīstas, arī acis mierīgas, lai pamostas, lai minūtes ir spožas un izteiksmīgas. Bet pirms ballītes jau kustības nekur nesteidzas. Manas ir lēnas un gurdenas, un tikai tad, kad īstās acis satiekas, tad viss sāsinās, tad adrenalīns man bez receptes pienākas, maņas ir asas un bezkaunīgas. Un lai priekšniecībai no augšas ir skaidrs, par ko algas tiek maksātas, uz mani šodien paļaujas. Viss te labi izdodas, kļūda šodien neskaitās. Minūtes ir aizvadītas, laiks sāk snaust un nākamo mirkli aust. Šādi izskatās laimīga atmiņa. Rētas un krunkas uz zemes tad vēl nebija. Ar smaidu dzīves jēga tiek brīvībā izlaista, un nostieptā ādā sajūta ir episka. Lai jaunība nebūtu tik spoža rotaļa, vēlāk enerģija darbā tiek ielikta,
Iztēle joprojām atvērta, sautība ar lavandas pilventiņu nožņaukta. Zemapziņa skrienas ar apziņu un tiek apdzīta. Ar gadiem laime kļūst tikai pievilcīgāka un ieskrējusies tā 2024. gada vasarā iekrita. Bet rudenī ar iesnām pielīp melanholija. Lai nebūtu sāpīgi, tā ātri no cilvēka tiek atrauta. Zeme zem pēdām no inerces ir viegli izgriezta. Šodien mēs esam jau cita dimensija, bet runīgajās acīs deg tā pati jaunība, tik mīļa un vienkārša. Miljardiem reižu pašizcīņas procedūra tiks atkārtota, jaunība nodzēsta, iedegta, nodzēsta un atkal iedegta. Dzīva sirds ir neapslāpējama, man tā kāda šoseis meitene stāstīja.